centrālais sargs, tādā pussargu pozīcijā, izbūda arī centrēm savu laukumā, bet šādi te centra. Un tagad tā piespēlis priešu, var piespēlēt arī gar vārtiem. Miša Kostas arī tiek darīts, svarus līdz bumbai neaizsniedzās, diemžēl. Labākais moments, ko es atceros, bija Marusiņš aptiek centrēpus uz to stāps. Ies pa vārtiem un bumba pa pārlikti un bumba lido vārtiem pāri. Kā bumba neatrada ceļu pretinieku vārtos. Pasīsimies atkārtējumā šeit Vince Freimans izpildīt centrēm savu laukumā. Un diezgan no tālu distans būs pie Ņergu apstīsimies šeit. Lielas kaps spēlē divas pretspēlētājas. Viens no Spartak komandas biedriem. Piespēl tālāk uz Lašu Šergašvili. Šergašvilis ies pa vārtiem. Lielas kaps spēlē Ņergols vārtos. Marusiņš tālāk lielas kaps piespēlē Šergašvili. Vēl ar vienu Šergašvili piespēlē gar vārtiem. Ies pa vārtiem un rezultāts ir 1-0. Ļoti slikti, manuprāt, aizsardzībā nospēlē Spartaks. Spartaks komanda. Udrits labi piespēlē uz priekšu. Marusiņš. Grūtis Ricītien liels piespēlē viņš Lašam Šergašvili. Lašs Šergašvili sit pa vārtiem un rezultāts ir 2-0. Ko izdarīt tikko Maksims Marusiņš? Lieliski nospēlē Marusiņš. Udriķis. Noteikti kumpārkā pret Robertu Udriķi arī jauno. Gados jauno Latvijas Vils futbolistu. Tiksim šeit atkārtā no Fertos piespēlu Udriķim. Nu jā, tiešām izkupiens. Ko no laukuma robežas nepamat. Atstāts vēlreiz Spartaks. Tagad ciens pa vārtiem, kur ir bumba. Un bumba gar pašu vārtu stāvu.